godātie novada iedzīvotāji, gribēju padalīties svarīgā informācijā, kas būs īpaši nozīmīga visiem tiem, kas vēlas uzsākt savu biznesu, kļūt par uzņēmējiem, neatkarīgi no vecuma, dzimuma un citiem blakus apstākļiem. Fakts ir tāds, ka faktiski ir uzsācis jau darbību Siguldas biznesa inkubators. Šeit es gribētu, lai jūs nebaidītos no šiem sarežģītajiem vārdiem inkubators, pirms inkubācijas periods un tā tālāk. Es centīšos, saprotamu valodā, izstāstīt, kas tas ir. Tātad ir Latvijas investīcija un attīstības aģentūra, ir izveidojusi struktūru, lai atbalstītu jaunos topošos uzņēmējus, viņu biznesa projekts, ieceras un attīstītu viņu biznesu, lai viņi nostāties pašu savām kājām. Šī sakarībā ir izveidot šie te reģionālie biznesa uzsākšanas atbalsta centri, kas ir nosaukti par biznesa inkubatoriem. Mūsu novads ietilpst Siguldas biznesa inkubatoru teritorijā, un tā teritorija ir visai liela, viņa sākas no mūsu novada. Un tā kā Vidzemes jūrma liet uz augšu pat līdz Ainažiem un Alojai, un ietver arī Siguldu, nu, nedaudz uz austrumu pusi Vidzemes virzienā. Visiem tiem iedzīvotājiem, kas atrod šī reģionā, būs papildus iespējas uzsākt savu biznesu, kas izpaudīsies tā, ka tiks dots atbalsts tiem cilvēkiem, kam pat nav dotā brīdī savs uzņēmums, bet ir tikai idejas, viņi varēs griezties šīm te biznesa inkubatorā Siguldā, izklāstīt savu ideju, saņemt nepieciešamās konsultācijas, un ja abām pusēm izskatīsies, ka tas ir atbalstām, viņi arī līdz brīdim, kamēr viņi izveido vēl savu uzņēmumu, viņiem tur būs iespējas saņemt konsultācijas, izmantot biroju telpas, biroju tehniku, lai veikt visus nepieciešamos sagatavošanās darbus, lai izstrādātu savu biznesu plānu, biznesa projektu, tā varētu teikt. Pēc tam, ja tas tā viss pozitīvi veidojas, tad, ja appusē tiek panākt vienošanās, ka tā lieta tiek turpināt, jaunais uzņēmējs dibina savu uzņēmumu, un kuram akal, ja viņam ir sadarbības līgums ar biznesa inkubatoru, viņš saņem papildus atbalstu, kas izpaužās gan kā 50% no dažādu pakalpojumu apmaksas, teiksim, grāmatu, divi juridiskie pakalpojumi, tāpat arī telpu no birojām vai ražošanai 50% ir iespējams saņemt līdzekļi, ko izmanto šis te biznesa inkubators ir Eiropas Savienības fonda līdzekļi, tā nav Latvijas nauda, bet no Eiropa arī paredzējas naudu tam, lai mēs paši attīstītos un paši virzītos uz priekšu. Tā kā šī te programma ir interesanta, nu, ārzemēs to sauc par to startup programmu, nu, tas faktiski ir latviešu valodā būt jaunu biznesu uzsākšanai, ja? Un, nu, varbūt žēl, ka tas notiek tikai tagad, ja? Jo šī te programma sāk strādāt šogad, un tas periods ir līdz 23. Gadam, kad šo te projekts varēs realizēt, un šo te Eiropas fonda atbalstu izmantot. Siguldas biznesa inkubātors savu darbību oficiāli uzsāks, ja nemaldos, februāra sākumā, kad mēs arī piedalīsimies viņa atklāšanās pasākumā, un viņa man solīja arī, viņa iesvējos pie mūsu Garkalnas novada domē, viņa atsūtīs tādu, nu, prezentāciju, kur varēs apskatīt mūsu mājaslapā, un arī par to visu informāciju, kas būs šīnīti atklāšanas pasākumā, es arī mēģināšu novadīt līdz visiem interesentiem, lai izmantot šo te iespēju. Un arī mēs plānojam, ka būs arī tādi informatīvie semināri, kas notiks mūsu telpās, droši vien šeit Brīvības gatvē, ja, lai visi mūsu novada interesanti varētu iepazīties ar šo te piedāvājumu un veiksmīgi izmantot. Paldies! Pagājušā gada nogalē, decembrī, tika nodots eksploatācijā jaunās telpas. Droši vien, ka daudzi neticēja, ka 2012. Gadā iegādātās telpas izsolē šīs divas ēkas, Sakara ielā 5, kuras bija Sakara ēkas, varētu pārtapt par mūsdienīgām telpām, kas ir domātas pirmskolas izglītības iestādes vajadzībā. Kādu laiku atpakaļ tika veikta iedzīvotāja aptāja, lai noskaidrotu, kur tiešām būtu liederīgi izmantot šīs ēkas.
bērnu mūzikas un mākslas pamatskolas vajadzības noteica prioritātes, tika izsludināts iepirkums par ēkas rekonstrukciju ar lielām pūlēm, ar lieliem kašķiem iepirkuma uzraudzības birojā, tika noslēgts iepirkums par remontdarbiem. Beidzot, mēs esam kļuvuši bagātāki par burvīgām telpām, kas atbilst visiem normatīviem, kas ir mūsdienīgu tehnoloģiju pilnas ar labu ventilāciju, ar apkursu sistēmu, ar siltām grīdām, un tā nu divas grupiņas, 5-6-gadīgie bērni varēs uzsākt savus ikdienas gaitas šajās telpās. Kādu laiku ir jānogaida, kamēr telpas izžūs, kamēr varēs uzsākt mācības. Sagaidīsim pavasari un tad arī bērni varēs rotaļāties ārā. Šeit ir burvīgi liela teritorija, kur bērniem rotaļāties. Mēs esam pirmo reizi izmēģinājām ieklāt arī gumijas paklājus. Cerēsim, ka tas būs komfortabli un droši bērnu rotaļā. Šajās telpās katra telpa atsevišķi ir regulējama ar alternatīvu temperatūru. Iekārtosim ar vien labāk šo teritoriju, lai apmierināti gan bērni, gan pedagogi, gan arī vecāki. Ilgi gaidītais hokeja ledus laukums beidzot šogad darbojas. Viņš atrodas pie vecās Berģa muižas. Mazie gan lielie hokejisti, gan arī slidotāji beidzot var izmantot to te dabīgo ledus laukumu, izbaudot ziemas priekus. Tagad mēs atrodamies apdzīvotā vietā Bukulti, kur arī ir, mums ir sagatavots ir bērniem ledus laukums, dabiskā ledus laukums ir. Šie laukumi ir sagatavoti uz Garkalnes komunāla servisa materiālās bāzes pamata ar iedzīvotāju palīdzību. No tā momentā mēs atrodamies Garkalnē, vienas centra teritorijā. Ar Garkalnes komunāla servisa palīdzību un uz tās materiālās bāzes ir tapis šis dabīgā ledus laukums ir. Dabīgā ledus laukumi Garkalnē nav daudz, ir palikuši tikai daži laukumi, kas ir uz pārplūdušām pļavām, ir, kur arī bērni iet slidot, bet tas ir laikam tuvāk pie dzīves vietā. Šis ir laukums sagatavots šeit ir pašā Garkalnes centrā, te ir visvairāk bērnu, skola tūmā ir, var atnākt bērni paslidot. Un vēl kas ir liels ir pluss šai slidotāji, tālāk ir mūsu dienas centrs. Kur arī iet iekšā apsildīties, iedzert tēju, iet pie datora, pārdiekties. Vēl kas ir. Šeit šim te laukumam ir, tā jāsaka, bērniem ir sagādāts invertārs, ko sagādājas Garkalnes domas vadība invertāru. Tās ir slidas, tās ir hokeja nūjas, tās ir tās šaibas saucamās, ko mēs saucam. Ja? Un tas viss ir pa brīvu bērniem. Mums ir apmēram uz doto momentu, ir kaut kā 15-20 pāru slidu. Šeit uz vietas atrodas hokeja nūjas ir. Nu, hokeja nūjas ir vairāk, kas lūst ir, slidas tās nelūst ir. Tā kā jādomā pa bērniem. Domājam zaļi un palīdzam bērniem atpūsties. Es pats saņemšu 3 ziņas, vidējais brāls saņems 2 ziņas, bet mūsu pastariņš saņems tikai 1 ziņu. Un ziedēja skaistiem ziediem. Ļaujas brauc aplūkot puķu zirnīgi no visas pasaules, pat karalis solīja veselu poru zelta, bet jaunākais brāls puķu zirnīgi var neko neatrodu. Tā viņš kļuva slavens dienu. Kad Dievs bija pabeidzis veidot Latviju, viņš atbrīvoja nelielu teritoriju pie Lāksniņiem un atpūtās tur. Kad baumas bija izklīdušas par Dieva atrašanās vietu, cilvēki gāja pie viņa un prasīja dāvanas. Bet Dievs bija pārāk piekusis, lai dāvanas viņiem dotu. Tad, kāds ganu zēns izdomāja, kā no Dieva dabūt ezeru. Viņš sapulcēja cilvēkus no Lāksniņiem un gāja pie Dieva un teica tā. Dievs, mums šeit jau izcens bija domātas mūsu olimpiskās spēles, bet tā kā tu te atpūties, mēs tās nevaram izspēlēt. Dievs sajūties vainīgs un pārcēlās situ. Tikmēr cilvēki spēlē sporta spēles. Kad Dievi jau bija galā, viņi bija piekusuši visi un atkal gāja pie Dieva. Viņi teica šādi.
Dievs, mēs esam visi piekusuši un mēs gribam attaisnāties, bet šeit nav kur. Tad Dievs izdomāja, ka vajadzētu uzcelt ezeru langstības. Viņš uzcēla ezeru un vēl šobal dien cilvēki tur atvēsinās un priecājas. Vecīti, vecīts viņiem prasīja. Un viņi gāja tālāk. Pa ceļam viņi ieraudzīja skudru pūsni. Viņi to visu izpārdīja uz visām skudriņām, uz skudru pūsni pagadās. Tad viņi nonāca pie ezera. Pie ezera viņi meta visām pilītēm ar akmeņiem un iemeta visas sprunguļus ezerā. Tad viņi nonāca pie bišu koga. Viņi izēdīja visu bišu koku, apēda visu medu un nonāca pie ķēniņa. Ķēniņš paņēma sieku un sēku un izbēra tos maunijā. Muļķītim tas pa nakti bija jāslasa. Viņš raudā, saprastams, ka viņš nevarēs to izpildīt, viņš sāka raudāt un tā arī aizmiga. No rīta pamostamies, viņš ierauga, ka viss līnijas sēklas ir salcītas siekā. Un dažas skudriņas vēl vienas klāt kādu vienu sēku. Muļķītis no priekiem nezināja, kur liktīs un pies. Ķēniņš atnākams nesaprata, kā viņš to varēja izdarīt un uzdeva otro uzdomu. Viņš paņēma atslēgu saišķi. Ir atraisīja katru atslēgu un ienu pēzdarā, un muķītis tas bija jāsavā. Ja aizvelkā renovāzara, muķītis atkal laida pirkšķi vaļā. Tad, kad viņš jau bija drusku nomierinājies, viņš redzēja, ka pilītis izmesus ir ezera krastā visas atslēgas. Ķēniņš atnāca un atkal nesaprata, kā muķītis to varēja izdarīt. Tad nu viņš uzdeva pēdējo uzdevumu. Pēdējais uzdevums bija tāds. Muļķīšu priekšā bija trīs ķēniņa meitas, un muļķītim bija jāuzmiņ, kura ir viņa īstā meita. Visas vienādos apģērbos, visām priekšā lakatisējām, un visām ir viens augums. Bitīte jau zināja, kur ir īstā meita, un nolidoja muļķītim grausi un teica, Tā bitulējā! Muļķītis no uzlējumu spēra vaļā. Tā bitulējā! Un tā arī patiesi bija. Tā bitulējā nolaida plakatu un skrēja pie muļķīšu atlastām rokām. Tā muļķītis kļuva par ķēni. Tiem kādiem viņš bija izmests vienu lielu bērnu. Bet Albertam nepaveicās, jo pa naktiņā tumšais meža gars bija aizvecis Alberta bērns. Viņš bija ļoti sabēdājies. Vasarā Alberts ar ģimeni bija aizbraucis atpūsties pie jūras. Pēcpusdienā viņš bija aizgājis papeldēties, un peldot viņš ieraudzīja kaut ko spīdīgu. Izrādījās, ka tā ir zelta zīltiņa. Zīltiņa viņam deva trīs vēlēšanās. Alberts pirmā vēlēšanās bija 4 dīņi, otrā, lai pacurētu dizēlu desmitības novietot, un trešā, lai tajos ir daudz zīļu. Alberts atbrauc no ceļojuma izvēlējās dīķus novietot tupusciemā. Alberts bija ļoti priecīgs. Alberta dīķi ir pilna ar sivīm, un cilvēki brauc atpūsties pie tiem arī šodien.